Dons atnāca ar latvisko versiju, ar māsu upi. Tāpēc klipā arī ir varbūt tas ūdens, bet tas to būtību nemaina arī angļu versijā. Tā upe ir mīlestība. Un te ir tāds dramatisks stāsts par to, kad ir uz zemes tā mīlestība. Tas ir ūdens šajā gadījumā, tajā pasaulē. Nu, ka var redzēt, ka viņš ir slapš. Jā, tā kā pabīst tajā ūdenī, tajā mīlestībā, bet šobrīd viņš nav viņā iekšā. Tur galīgi viņš tāds ir ārpus pasaules, ārpus mīlestības, un tur varbūt arī laikam ir tas konflikts slēpjās arī. Jo tas frīkaini izklausās sākumā. Nu, man liekas, ka baigi grūti ir nopirkties uz tādu ideju, jā, peldēt uz matrači. Man, principā, šaubas bija tieši nula. Nebija doma, kāds tas ir. Pilnībā. Pilnībā uzticējos. Un neesmu bīlies ne pat par gramu. If the answer's lost inside, the question we are afraid to ask. Grūtības. Grūtības varbūt ir manas kaut kādas personīgās, tur, kad ir pierasts varbūt. Krievijai filmēt kaut kādiem tur stāriem, tad tur ir budžeti, tur masovkas, un šīm gadījumā te varbūt tas komforts nebija. Un kas ir baigais plus manā uzturē arī, nu, kad reizēm izkāpt ārā no tās komforta zonas un kaut ko padarīt tā ar sirdi, nevis ar naudu. Tas, ka ūdens temperatūra bija apmēram 21 grādi, Un ārā bija 18-19 grādi, bija lietas ik pa brīdim vēl. Es vēl biju uzliet. Tad tas drebuls, nu, tur nedrebēt, vienkārši nebija iespējams, ja tur turēties, cik tu gribi. Bet tu vienkārši drebi. Un tu drebi, kā... Tā kā režisora vajadzīgs. Vēlreiz slapināšanās, tās bija tas pats varbūt nepatīkamākais. Pēc pauzēm atkal, kad tu esi sasils, tev atkal ir jālien ūdenī un atkal ir jāsaslapinās. No operators neparakstījās iekāpt iekšā basēnā, kur viņam tas bija jāizdara. Viņš tomēr tur izvēlējās mudrīt kaut kā tur ar to kadru. Ļoti atceros, ēdām bumbieri bija saldi tajā dienā. Tas bija mazs bumbierītis, tur bija pāris bumbieri. Jā, nē, tu viens. Nē, tas viens pats. Jo tu drebēji, tev bija augsts. Jā, man vajadzēja cukuri. And darling, you don't have to cry. Tears never left. Tā tehniski, tas ir filmēts nelielā baseiniņā, privāta mājas pagalmā. Un tad jūras matuzēls, Pepe viņam iesāka, viņš smuki izgriez ārā, un tad mēs likām tos backgroundus, un tad viņš to ūdeni un virsū un tā. Tas jau baigais talants arī māka mūs piemānīt visus vizuāli. Tur jau baigi arī Maleči ir iesaistīts tomēr. Operators ir jaunais talants, tāds Jānis Andrejevs. Kurš šobrīd ir komandā Makan Live, kuri palīdzēja mums arī savukārt ar tehniku. Nu, bija forši grimētāji. Mums bija Alice. Alice, baigais malacis, jā, par ogu. Es paldies Jānim par iespēju pie viņa basēnā tur salt veselu dienu. Čikijam paldies. Čikijam arī paldies, jā. Time is running fast, leaving us behind. Ideālais matracis tomēr neatbrauc. Mēs dabūjām ideālais matracis. Sludinājumi, lai atbrauc, lai kāds atved no Pāvilos to matracu ideālo. Jo tur bija dažs nianses, vajadzēja speciālu krāsu viņam obligāto, lai Pepe varētu pēc tam viņu izgriezt tur smuki.
Un tur bija daudz noteikumu, nedrīkstēja būt caurspīdīgs, tur tāds, tur krāsas, nevarēja būt. Jā. Nu šis matracis lika viņam embrija pauzā gulēt, kas nebija varbūt plānots, bet arī ir forši. Tas matracis ideālais būtu bijis garāks, viņš varētu tur izstiepties un tiltiņā, viss kaut kā. Vienreiz iekritu gan, es iekritu, jo man vajadzēja apgriezties uz matraču, un es biju izdomājis, ka es esmu Rangers. Ka es varu nepiepeldēt pie malas un nenokārt vienkārši, bet es to izdarīšu basēm vidū. Un tad gan es ievēlos. Bet, ko es varu pateikt? Nu, es varu pateikt, ka es tiešām pirmo reizi, kad es ieraudzīju šo klipu, es patiešām biju laimīgs.